Atklāj savus talantus Rīgas turisma un radošās industrijas tehnikumā, pārtikas produktu ražošanā un ēdienu gatavošanā vai komerczinībās, viesmīlībā un tūrismā, kā arī radošās industrijās, skaistumkopšanā un apģērbu dizainā. Un galvenais – bez maksas, ar ikmēneša stipendiju un bezgalīgi plašām attīstības iespējām. Dokumentu pieņemšana Rīgā un Preiļos, kā arī elektroniski. Uzzini vairāk un piesakies www.rtrit.lv.